Re, viss ēters ir te! Raķešu un dronu trieciena energoinfrastruktūrā ietekmē arī tās vietas, kas nebija šīs dienas triecienu galvenie mērķi. Nav elektrības, apkuras vai ūdens. Kāda ir situācija Kramatorskā, to redzēja arī mūsu filmēšanas grupa Gints Amuliņš un Aigars Kavaļevskis. Šodien notikušie Krievijas raķešu un dronu triecieni pa Ukrainas energoinfrastruktūru galvenokārt bija vērsti pa valsts lielajām pilsētām kā Kīvu, Odesu, tepat arī no šajienas Kramatorskas uz ziemeļiem esošo Harkivu, bet šo triecienu sekas, protams, ir jūtamas visā Ukrainā. Arī šeit mēs mūsu mītnes vietā Slovjanskas rajonā vakar vakarā jau tika atslēgta pazuda apkure, šorīt no rīta pazuda elektrība. Pati Kramatorskā ir joprojām diezgan tukša, daudzu māju logi šeit ir aizsisti, aiztaisīti ar koka plāksnēm, arī šeit fonā esošajai vai nu tie ir cietuši raķešu triecienos, vai arī cilvēki jau laikus ir nodrošinājušies, lai gadījumā, ja tādi notiek eksplozijas logus skārtu pēc iespējas mazāk. Arī fronte, protams, šeit Donbasā ir salīdzinoši netālu, vakaros tā ir arī ļoti labi dzirdama. Gints Amoliņš, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija no Kramatorskas, Ukrainā.